fakti, bet Hokeja līgas regulārā čempionāta spēle aizvadīs Kurbats un viesu komandas slomā šodien būs Daugavpils komanda, kas pēc ilgu gadu protbūnas atgriežas virslīgas čempionātā. Zomans ieslidojās no ātrumā, Bajarons, Zomanis, labi Bajarons un šeit perfekts saspēles starp Bajaronu un Zomani. Nerezultējas tas ar vārtu gūmu, bet ļoti skaista epizode. Kurbats var izveidot saspēli, varbūt pat arī būt vārts, kā ieras laukumā šis te mūžīgais un uzticamais vairākuma brigāde, trio, sprukt, cipuls un upīts. Labi piespēles šeit. Zembergs, Zerbergs met un tieši vārtsargam emblēmā Rīvtriec Mārts Dončenko. Šobrīd jau aizvadīts 8 minūtes, diezgan labi. Pārliecinoši šis vārts, krievu vārtsargs stāv. Te cipulis. Varbūt bīstams uzbrukums, te piespēle teicam Jānim Spruktam. Un lielisks vārtos Dončenko. Jānis Sprukts šeit ar vienu roku. Labi, piespēle šeit upītim cibi. Mārtiņam cibulam, krīt Mārtiņš. Būs, jā, soda metiens. Dārgie skatītāji, būsim liecinieki arī soda metienam. Mēs vēlējos kopējais Edgars Brantis pārsteis Daugavpils vārtsargu. Nu, apspēlēja jau šeit. Edgars Brantis Dončenko. Jakaļavs, spēcīgs Mārtiņš šāviens šeit. Drusku neprecīzi. Krišanas neliks labi met pa vārtiem. Un vārti pašā. Pirmās trešdaļas izskaņā. Jānis Sprukts pirmās pie atlēkušās rīpas un atklāja mača rezultātu. 1-0 un ļoti neveiksmīgi nospēlēja mača izskaņa Daugavpils Dinamburga. Nu, tādēļ jau arī cīkstojās štāls piesvēl Bajaruna. Bajaruns, labi nomāna Bajaruns un te varēja būt ļoti skaists vārds, bet nu Dončenko vīļa Dončenko. Sarapuļcevs, Sarapuļcevs baidzētu vienkārši mierīgi nostāties Daugavpils solisti. Beidzot viņiem tas izdodās, Vabuševičs un vārti! Daugavpils komanda arī atklājas savu rezultātu un atgriezīsies 4. Laukums spēlētājs Kurbats komandai. Vabuševičs atteicam plaukstas metienu tuvajās turī. Grūti saprast šajā situācijā. Dakoļies, bet Čura būs metiens. Jā, vārti! Daugavpils komanda izpirzās vadībā. Rezultāts 2-1. Viesu labā. Redz, kā bija Kurbats pārākums. Neizmantoja Kurbats savas iespējas. Nospēlē nedisciplinēti Daugavpils. Un Kurbats nonāk iedzinējos 1-2. Šeit Sprukts nospēlē. Nospēlē Mārtiņam Cipuli. Mārtiņš Cipuls te tālāk pārpalsas patpēc Spruktam. Un teicamas saspēle, nu kārtējo reizi fantastisks šis uzbrucēja trijo spēlē un Juris Upīts gūts savus 4. Vārtus šajā sezonā. Nu, rezultāts 2-2. Sprukts, Galkins, metiens. Labi šeit Dončenko un pāri visam laukumam raida Daugavpils. Protams, nekas Daugavpils komandai neatlika. Joprojām Riepa Kurbats. Virziņš, rīpa no zonas, neizlaida, metiens. Šeit bīstami un vēlreiz te. Un nolūst šeit. Fantastiski iespēja bija Kurbanam izsļūgt caur rīpa, caur nūjas lāpstiņa Zomanim. Un te jau pretuzbrukums. Sprūks piespēlu Jurim Upītim. Upīts metiens. Teicami vārtos darbojas īļā Dončenko. Upītis, Cipulis, Upītis, labi, Upīts iepauzē, fantastiski šeit Upīts ietrēc. Un tagad izgājiens, 2-1, 0, te Vībānam nevajadzēja tik ilgi iepauzēt, vajadzēja uzreiz doties uzbrukumā. Tēlis Lauris Bajaruns, labā ātrumā, pa vidiņu izlaužās, piespēlē, un nē, nav vārds, Zomans netrāp no fantastisks. Te Upītim, Upītis skatās, pievu piespēlu un vārti! Kurbats izcīna uzvaru, Juris Upīts
būs savs piektos vārtus čempionātā trijās spēlēs. Un Kurbats svin trešo uzvaru trijās spēlēs. Grūta uzvara bija Kurbanam šajā mačā, bet neko darīt. Apsveicam arī Daugavpils komandu ar izcīnīto vienu punktu.